Sveiki, mani sauc Dzintars Vīksna, un es jūs uzaicinu apmeklēt manis vadīto ritma meistarklasi. Tas ir pasaulē ļoti izplatīts termins kā drum circle, bungaplis, kur cilvēki bez priekšzināšanām sanāk kopā, un meistarklases vadītājs viņus savieno saplūdina vienā ritmā. Un tā ir tā kā ekskursija, kur ir iespējams gan aptaustīt, gan apskatīt dažādu tautu etniskos instrumentus un trokšņu un efektu atdarinātājus. Tā kā, es domāju, viennozīmīgi piedzīvojums būs pozitīvs. Uz tikšanos!